Jā. Parāda ražotājs, nav? Šitajā vietā. Šitam vajadzētu būt. Citām nav. Baigi normāli izlec ārā. O, tas akustās ar šo pīsi. Normāli atri izlec. Gaidī. Ir bal, ne? Tas ir tāpēc, ka nopirk jaunu lāpstu. Jā, arī teica, ka detektoru paņēja. Jā, ja nebūtu detektors, iespējams, mēs viņu pat neatrast. O, vēl krāsis, tas tā kā saglabājusies.